10 minutos. Nē, var pastāstīt, kas tikko notika? Kas tikko bija? Izgāju uz boksu maču ar nākamā Latvijas čempionu. Jā, un kā? Nu, bija labi, bija labi. Nu, tu boksēsi? Ar Kiviču. Jā. Jā, pēc, kad sabiedrība jau zina, ka boksu maču notiks, un tad viņš arī notiksies. Bet šitais man bija kā liels pārbaudījums. Tomēr Zūts ir ļoti labs sportists, viņš ir bokseris, un tas man tiešām būs ļoti labi, priekš tā viss. Labi, tāpēc, okay. Tāpēc tiekamies jau 9. martā. Ok, turās. Valstība.